Re, viss ēters ir te! Krievija pret Ukrainu izvērš ne tikai kodola teroru, cenšoties savā kontrolē pārņemt tās atomelektrostacijas, bet arī bloķē tirdzniecību. Tomēr Odesas apgabala lauksaimnieki nepadodas un cer uz mieru. Ja būs miers, tad varēs eksportēt gan labību, gan kukurūzu, gan saules puķu sēklas, kurām pašlaik sākas ražas laiks. Turpina Gīns Amoliņš. Pie jūras vējā čaukst saules puķes. Šajā saimniecībā Odesas apgabalā Ukrainas dienvidos tās jau noziedējušas un teju nogatavojušās. Zeltenos toņus nomainījis brūnganais, kuru katru dienu sāksies saules puķu sēklu ražas vākšana. Tiekamies ar saimniecības agronomu. Ir acīm redzams, ka lauksaimniecība ir viņa sirds lieta, un viņš var daudz izstāstīt gan par labības, gan saules puķu audzēšanas un pielietošanas detaļām. Saules puķu sēklas jau viegli birst ārā, atliek tikai pielikt roku. Jo labāka raža, jo labāk ienākumi saimniecībai. Konkrētno vot eto подсолнечное, это масличный. Это не грозовой. Грозовой тот, который Šīs ir saules puķes eļļai. Tās nav graušanai, kuras pārdot paciņās kā našķi. Šīs ir pārstrādē. No eļļas tad taisīs varbūt margarīnu vai kā piedevu pārtikas produktu ražošanā. No saules puķes var izgatavot ļoti daudz ko. Visu, ko gatavo, piemēram, ar soju, to visu var izgatavot ar saules puķi. Ja jūs tagad paņemtu eļļas pudeli, piemēram, Amerikā, tur būs uzrakstīts Made in Ukraine, ražots Ukrainā. Jo Ukraina ir viens no vadošajiem ražotājiem gan apjoma, gan eksporta ziņā. Odesas apgabalā, kā jau Ukrainas dienvidos, ražu sāk novākt ātrāk. Šīs saimniecības graudi jau glabātuvēs gaida, kad pienāks rinda eksportam. Paši sev atstājuši tikai nelielu daļu pašu vajadzībām. Ražas novākšana Ukrainas dienvidos jau bija izaicinājums. Lauksaimnieks Aleksandrs tomēr pozitīvi noskaņots. Pasakās Latvijai par palīdzību Ukrainas valstī gan praktisko, gan morālo un uzsver. Tikām galā pateicoties jums un civilizētajai pasaulē. Viņu priecē fakts, ka izdevies atsākt ierobežotu, bet tomēr eksportu no Odesas apgabala ostām. Tomēr viņš cer uz ko lielāku. Nu, sirdskajā gospodārstvā, tas ne tikai vyrišanie pradovalstvā pitāņa svītu, Saimniecībai tas nenozīmē tikai pārtikas produktu izaudzēšanu. Biznesam tas pirmkārt ir apgrozījums. Un mūsu valdībai tas nozīmē nodokļu ieņēmumus, no kuriem finansēt mūsu bruņotos spēkus. Tādēļ tas ir labi, bet kā būs tālāk, laiks rādīs. Cerēsim, ka viss būs labi. Daļai šitie pakāžā. Būdim spēdējot domāt, ka būtu dobri. Vai jums ir lielas cerības, ka eksports turpināsies? Tavu šo eksportu. Будет продолжаться. У нас великие бажания, чтобы будет мир. Mums ir liels cerības, ka būs miers. Ja tas piepildīsies, tad būs arī eksports. Mums vajadzīgs miers. Чтобы был мир. Ne tikai labība un saules puķu sēklas, bet arī kukurūza ir viena no Ukrainas eksporta precēm, kur zemnieki paļaujas, ka vismaz jūras ceļu pa miers turpināsies. Šī ir kukurūza. Un tieši kukurūza bija tā, kas atradās pirmajā kravā, ko izveda no Odesas softas, saskaņā nesen panākto vienošanās par Ukrainas labīgas eksportu. Šī kukurūza vēl gaida savu kārtu, tāpat kā tie ir graudaugi un arī saules puķu sēklas. Ukraiņu zemnieki cer, ka vienošanās būs ilgtspējīga un eksports turpināsies par spīti tam, ka karš joprojām turpinās. Gīns Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Odesas apgabala.